paņemiet kaut ko garšīgu, kaut ko ēdam garšīgu, kaut ko dzeram garšīgu, jo mēs braucam uz Saldo! Es braucu! Čau, draudziņi un draudzenēs! Jauns vloks! Mēs ar jums dosimies uz Saldu! Mēs braucam uz Saldu, uz Humežiem! Kāpēc es esmu tik excited? Tāpēc, ka es esmu bez bērna! Nepalaida vienu! Man iedevā Lārdzi draugs savu mašīnu, un man nav jāliek degvielu iekšā, un es esmu bez bērna šajā humpalu braucienā, un viņš teica, aizbrauc, un lai tev labi iet, un izklaidējies, mamma brīvsolī. Es iepriekšējā video pieminēju tās sievietes, kuras brauc uz humpalām, un uz veikaliem iet, un filmē visu, un tā. Un, nu redzēsim, es pacentīšos šoreiz kaut ko safilmēt, parunāt veikalā, parādīt, ko es ieraugu tur, ko es atrodu, ko es uzmēru. Redzēsim, kā ies. Es jau esmu ļoti tāda sapriecājusies un ceru uz to, ka uz Saldus humpīšos būs interesants lietiņas, ka interesants lietiņas mūs gaidīs. Ja, mums priekšā ir trīs humpals. Redzēsim, kā ies. Tagad es braucu. Šobrīd, kad es šo filmēju, mēs šeit YouTube'ā esam 199 cilvēki. Un es domāju, kad tiks publicēt šis video, mēs būsim jau 200. Jūs iedomājieties, 200 cilvēki seko līdzi tam, kā es kaut kur kaut kādas muļķības runāju, kaut ko stāstu, kaut kuru braucu, kaut kādas savus pārdzīvojumus stāstu un tā tālāk. 200 cilvēki. Vēl ir tāda kārtīga balle kabilē. Tāds kārtīgs baļļuks. Kabils estrāda. Jā, un es ceru, ka tie, kas tagad skatās šo humpalu video, ka jums arī interesē tas, ko es tā kādā starpbrīdī braukšanas tajā brīdī stāstu un runāju. Jo šis man arī ir svarīgi parunāties, un es varu savas domas izstāstīt skaļi, un lai es pati tur nesadomājos kaut ko, un vēl neuztais to visu trakā, kāds īstenībā ir nav. O, kas tie tādi par remontdarbiem? Es par remontdarbiem, un fakt. Man nevajag remontdarbus, es negribu braukt 70, es gribu braukt 90, 100. Man ir svarīgi šī parunāšanās, izstāstīt savu domu. Forši, ja mēs atrodam viens otram domu biedrus, es domāju tāpat, ka varbūt es ar savām domām kādam palīdzu, tas vispār ir superīgi. Šī braukšana man ir svarīga. Ļoti labi, kad es varu šādi kaut kur aizbraukt, nesēdēt mājās. Kad es ilgāk laiku esmu mājās, pirms bija 3 dienas, kad es no mājām vispār neizgāju, vienkārši nebija īstais brīdis, kad iziet. Tad Miju visu laiku, nu, pabarot, tad tu gāji to atraukt, tad viņa tur, tad sadēļas gaida atraukt, tad viņai, nezinu, apvēmjās, tad tu vai to catīti, saslaukt, tad lai drēbes mazgāt, tad kaut ko pa vidam vēl, tad viņa raud, tad viņa mierin, tad vēl kaut ko, viss kaut kas, un tā diena beigusies, un klāt ir nākamā ēdienreize, un tad ir, un tad atkal viss uz rinci, un tā diena tik šausmīgi ātri paiet, un tā paiet viena diena, divas dienas un trīs dienas, un tad es neizēju no mājas ārā. Un jā, un tad šāds dienas te sakrājās, un tam man liekas, ka es esmu iesprūdus, ka nekas nenotiek, ka dzīve ir apstājusies, un ir tik forši, ka var šādi kaut kur aizbraukt, ka var pie kāda aiziet, ka kāds pie manis atnāk. Es lieku nejusties iesprūdušai. Forši ir tad, kad kaut ko gaidi, un, piemēram, nezinu, tur, nedēļas vidū uzzinu, ka kaut kas gaidāms nedēļas beigās, un tā es to nedēļu pavadu gaidot to, kas ir gaidāms nedēļas beigās. Bet līdz šim es šos 9 mēnešus es gaidīju visu, kas bija saistīts ar Miju. Es viņu sagaidīju, un tagad man ir tāds, tā kā, nu viss, nav vairs ko gaidīt. Pirms dažām dienām es jau biju pilsētā, jo šīs sagadījās, nu, ka vajag braukt, labi, foršā aizbraucām. Un tagad es atkal braucu uz pilsētu, bet šis ir tā kā mans brauciens, tā kā, nu, kad es viņu gribu, nevis tāpēc, kad
kad es speciāli tā kā braucu izveidināt uz veikaliem galvu. Nevis, ka es kādam braucu līdz, bet atkal es varēju šo braucienu kā atstāt uz citu dienu. Piemēram, šodien ir 1. aprīlis. Šodien ir piekdiena? Vai sestdiena? Man liekas, sestdiena. Nu, karoči, 1. aprīlis. Un es varēju kā atstāt šo braucienu uz nākamās... Nedēļas beigas, man liekas, sestdiena. Un tad varētu atstāt šo braucienu uz nākamo nedēļu. Un tad es varētu gaidīt līdz tajai nākamajai nedēļai. Un tad man būtu ko gaidīt, un tad es atkal gaidītu. Un tā es dzīvotu dosu. Bet nē, es izdomāju, ka es šoreiz aizbraukšu, tagad es tagad iegribēju. Un forši, ka man arī draugs, viņš atbrauc uz mājām un varēja mīju palikt ar mīju. Un viņš man palaidā. Un es vakar izdomāju, ka es visu es gribu šodien braukt uz, nākamajā dienā šodien braukt uz saldu, uz humpīšiem. Es biju, tas šitās daždienas iepriekš, ka es biju, tas biju uz kuldīgas humpīšiem. Tur tagad bija būts, tātad saldu es neesmu tagad bijusi kādu laicību, tātad visi gribu uz saldu. Un braucu uz saldu, un es arī tad pie reizes es savas humpalas Instagramā ieliku. Un meitenes šādas tādas lietas paņēma, un forši es varēšu arī tagad pakumātā ielikt un izsūtīt viņām, lai tiek pēc savām lietiņām. Un tā, notiek kaut kā dzīvība vismaz, es kaut ko daru, kaut ko ņemos, jo pastrādāt riktīgi es nevaru, jo man ir vajadzīgas abas rokas. Bet es varu darīt visu to, ko es varu izdarīt, varu izdarīt no telefona. No telefona izdarīt ir ļoti viegli. Tāpēc es esmu pasākusi tagad arī šos vlogus filmēt un Instagramā man tie story ļoti, ļoti daudz. Un tāds māmiņu bloks sanāk, bet jaunās māmas bloks. Bet ir ļoti grūti tā kā grūti atrast brīdi, kad strādāt savu mīļotu darbiņu, savus dizainīgus taisīt. Bet, es ļoti, ļoti gribu strādāt. Es gribu strādāt tā, ka vispār, riktīgi. Bet kad es tā tikšu strādāt riktīgi, tas ir tad, kad mīļu kāds cits pieskat. Un ir dienas, kad viņi var kāds cits pieskatīt, ir, kad nevar. Un kad nevar, tad es atkal jūdzos nost. Bet es nevaru pastrādāt. Jā. Un esot jaunajai mammai, sevišķi pirmo mēnesi, tas bija ļoti traki. Un tagad arī tas turpinās, ka ir jāsamierinās, ir jāpieņem tas, ka tu nespēsi izdarīt to, ko tu esi iedomājusies. O, man ir jāapdzina traktors. Un jāsamierinās ir tajai jaunajai māmiņai, ka tu nespēsi. Man un citām jaunajām māmiņām ir jāsamierinās, ka būs tāds dienas, ka tu nevarēsi izdarīt to, ko tu gribi izdarīt. Tas būs ļoti sāpīgi, sirsniņai ļoti sāpēs, bet tā tas ir, jo tas bērns ļoti daudz laika dienā aizņem. Es jau tā braucu uz 90, kas jums cilvēki ir, es nesaprotu. O, man lūka vaļā ir, yes, ideāli. Mašīnē vienkārši aizmugurē tā lūka taisās vaļā. Šis ir pikaps lielais, jā. Lielā nopienā vīrieša mašīna. Aizmugurē tā lūka taisās vaļā. Un es aiztaisīju, a, tur vēl mīs rati iekšā ir. Nē, viņi nevarēja izskrist, bet nevarēja izskrist, un viņi neizskrita. Tik labi, braucam tālāk. Ā, un neliels notikuma apdētiņš. Es iepriekš Jūrmalas vlogā teicu, ka es nākamreiz uz Jūrmalu braukšu pēc mēneša, tas ir 11. aprīlī, satikt draudzeni un tā, bet es nebraukšu uz Jūrmalu, tāpēc, ka man nav citas nepieciešamās lietiņas darāmās Jūrmalā. Es sanāk, ka es tā kā savācu, ko darīt, un tad es aizbraucu, un tad vēl tur sakrīt ar to, ka draudzeni tur jāstiek un tā, bet man nav citu, ko tur darīt, un tad mēs izdomājām tā, ka draudzeni atbrauks pie mums uz Kabeļu ciemos uz vienu vai divām dieniņām, ka mēs kaut ko padzīvosimies, padarīsimies, un tad viņi vaidīs apakaļ. Tas reāli sanāks lētāk, jo ar mašīnu tagad, aizbraukt uz Jūrmalu, tie ir, no ar šo lielo mašīnu, es nezinu cik, bet no
ar to manu golfu, reāli uz vienu pusi 15 eiro. Agrāk uz abiem galiem man kopā 20 sanāca. Tur papakaļ 20 eiro. Tagad tikai turp ir 15. Golfs ir 1,6 benzīns. Es daudz pa mašīnām nerunāšu, bet jā, viņi, nu, traukt. Tai vēl ir dārga. Ar šo lielo noteikti vēl dārgāk tas izmaksā. Un es biju arī pierakstījusies uz redzes pārbaudi, ja, lai tur brilles nomainītu un tā. Un tagad sanāk, kad arī nu, šis arī būs jāatliek, jo šobrīd brilles tomēr nav prioritāte. Tās man vēl ir lietojums. Vienīgais, ka ļoti krīt uz nerviem, tas, ka viņas šļūk nost. Un man viņas ir visu laiku jāpaksti pie deguna. Bet atkal, par cik es ļoti daudz mājās esmu, un reti, kad es tieku lērā tur, kur man ir galva jāliek lejā, tad es varu vēl sadzīvot. Un es varu vēl sadzīvot ar to, ka viņas ir uz leju slīdošas. Nu, piepakstīt pie deguna atpakaļ, tā kā es vēl pacietīšu ar šitām brilēm. Bet 12. aprīlī, nu, čista mums būs jābrauc uz pilsētu, tāpēc, ka Mijai ir jātaisa pasa. Mēs izdomājam, ka Mijai ir nepieciešama pase, bet vat interesanti, kā notiek pases taisīšana bērnam, kurš tāds, kurš pats nesēž, kurš ir reāli bēbs, kurš man viņa būs jātur klēpī un jāfačējas ar viņu. Es nezinu, taisīsim viņai dokumentus, jāņem līdz būs dzimšanas apliecība, un es uz man ir jāpieraksts kuldīgā tur tajā pases modeļā. Un tad jau droši vien pie reizes es arī ieskriešu tur tajos humpīšos, kuldīgs humpīšos, atkal, jā, atkal. Bet es dievinu humpīšu, es nevaru, tas tā kā kaut kāda Ziemassvētki ir. Tā kā, nu, kad dāvana, kad tu nezini, ko tu tur atradīsi, tas ir tāds kinder surprise. Tu aizēji un tu nezini, kas tur būs. Un vēl sevišķi man tas, tie humpīši patīk tāpēc, ka, piemēram, ir tā lētā tā sadaļa RDA humpulās. RDA humpulās tā ir lētā sadaļa, kad tur ir tās štangas, kur ir šeit lētāk, un tad tur citreiz nu, tādas pērles izlec pa 70-90 centiem. Humānā citreiz gadās, kad ļoti lētajās dienās ir ļoti labas lietas. Piemēram, pa 30 centiem es esmu tādus foršs apģērba gabals dabūjus. Nu, ļoti foršs. Jā, tas ir, kāpēc man patīk humpals. Un arī vēl tas, ka tik lēti var apģērbties, tik labas lietas var dabūt. Nav tā, ka pie mums veda tikai tos pašus sūdīgākus. Un vēl viens iemesls, kāpēc man patīk humpals, tāpēc, ka tur ir ļoti daudz tādas drēbes, kuras citiem tu neredzēsi mugurā. Nav tā masveidu veikalu, tā, kā teikt, tā ražoša, apģērba gabala ražošana, kad, piemēram, nezinu, protams, tur būs H&M drēbes, tur būs, nezinu, Reserved un vēl visi šitās firmas, bet tas, ka tā, ka tu nepērc to, kas ir jauns uzražots, nu, tā kā, tu izmanto vēlreiz. Es neesmu baigā dabas aizstāvē un recycle personu, bet man patīk. Patīk ietaupīt un patīk. Un atkal šī pirmā runāšanas daļa, video daļa, kur es daudz runāju, būs daudz runāšanas daļa, tāpēc, ka man tik iedod parunāt, jo es sāku par vienu tēmu runāt, es aizplūstu par otru, un tad es šaudošu šurp turp no vienas tēmas uz otru tēmu. Pagājušo reizi, kad es biju saldu, es biju uz divām humpulām. Un toreiz es teicu, ka es nezināju, ka humpulās ir divas humpulas. Ka saldu ir divas humpulas un izrādās, man komentāros ierakstīja, ka saldu ir trīs humpulas. Mēs iesim uz visām trīs humpulām. Es tajās trešajās jau biju bijusi un viņas man ļoti patīk. Man nereāli viņas patīk, tāpēc, ka tur ir arī diezgan liela tekstilā nodaļa. Un es tur esmu atradusi divus pledus, kuri maksāja katrs tikai 50 centi un ļoti smuki pledi. Un ļoti forši materiāli, kurus izmantot kaut kādiem šūšanas projektiņiem. Nu tā kā reāli ļoti forši humpals un viss kaut kādas foršas lietiņas. Te runā
ļoti garšīgs saldējums, drūvs saldējums, ļoti labs saldējums. Ātrāk skursība drūvu. Šeit jābrauc uz 70. Jābrauc uz saldu. Kur man noliek mašīnu? Es varētu izteigāt visus Humpalus ar kājām, jo viņas ir ļoti tuvu vienas otrām un vēl saldus ir diezgan tās kompakts. Jā, es droši vien iešu ar kājām un es mašīnu atstāšu pie kebabnīcas uz tā kā pie tirgus, uz tā stāvlaukuma un vispār runāju par kebabu. Kebabs ir palicis par kaut kādiem 2 eiro dārgāks. Tagad, nu vispār, kebabs tā ir kaut kāda luksus prece un tāds tā kā ļoti tāds tāda lietiņa, kur pirkt, kad ir tikko ienākusi nauda. Un tagad braušu šajā braucienā. Es tērēšu savu pēdējo naudu un tāpēc es kebabu nepirkšu. Jo, ja es nopirkšu kebabu, tas nozīmē, ka Humpalās es neko nevarēšu atļauties. Re, kur tas ņemīgais kebabs. Tur ir tik garšīgi. Tur ir šausmīgi garšīgi. Vienreiz pagaršoju un iemīlējos. Tā, labi. Es kāpšu ārā un šodien no 1. aprīļa nav vairs vajadzīgas maskas. Bet, kā atcels tas noteikums, bet tirgotāji un paši pircēji var izlemt, vai viņi grib tās maskas, vai viņi negrib. Tāpēc man maska ir jāņem līdzi, ja nu Humpalus tomēr izdomā, ka viņi ir tie, kuri grib likt cilvēkiem vilkt maskas. Jup, let's go! Es pat šoreiz noparkojos normāli starp līnijām. Paciņas nosūtīju. Nosūtīju 2 paciņas. Jūs redzējāt vienu, bet es nosūtīju 2. Vienai paciņai man atvēra pašu lielāko skapīti, kaut gan bija paņemts pats mazākais. Laikam tāpēc, ka bija pilns. Uz kā uz pirmajām Humpalām es eju uz tām, kas ir otrajā stāvā. Virs labā. Čau! Te aizskatra balss Renāte. Sveiki! Es parunāšos, pastāstīšu, kā man gāja šeit. Pirmās šķiras apdarbs, cik es saprotu, tas ir tas apdarbs, kas skaitās kā sliktais, izlasītais. Un jā, es parasti šeit iegriežos pirmām kartām. Man patīk šeit atrast pērles, jo starp šitām lietiņām citreiz ir tādas foršas mantiņas. Bet šoreiz starp šitiem krekliem nekas jēdzīgs nebija. Te šķirstu, rādu, nekas īpašs. Šeit smuka dzeltena krāsa, smukas izšuvums, bet nē, nepatīk. O, šitā bija smuka jaka, bet es nezinu, kāpēc viņu neuzmērīja. Un bikses pa 90 centiem, jā, šortiņi. Ļoti foršiem vasarai. Ļoti smukas mēlnas lielas krāklas, bet man jau tāds ir. Tālāk es devos pie apakšveļas lingerie. Apaceļam atrada tādas šortiņas, šitos gan paņēmu uzmērīt. Un jā, re, kur es eju skatos apakšaļu, nekā jēdzīgi tur nebija. Tad gāju tālāk pie apaviem. Apavi ļoti daudz šajā veikalā ir, bet vienīgos jēdzīgos es apskatīju, un viņi priekš tādiem nonesētiem bija diezgan padārgi, kaut vai 4 eiro. Un tad es paceļam uz nākamajiem stendiem, piestāvi pie jau uzmērītiem, jo citreiz šeit kāds arī uzmērīs kaut ko ritīgi foršu un nolicis tur pie uzmērītā. Un tāpēc tam ir tā sieviešu tā kā nodaļas puse ar plētajām drēbēm. Iepriekš tā bija vīriešu. Šitā sieviešu puse man liekas garlaicīgi. Tur nekad, nu tur ļoti rēta, kad ir kaut kas jēdzīgs, forši. Vienīgi šitā ir leģiņa man piesaistīja uzmanību, bet viņi man liekas bija kaut kādi 2 vai 3 eiro. Nu, praši tādēm man tas liekas dārgu. Bet jā, liekas iet merīties. Iepriekšējā video es teicu, ka es skatos tās sievietes, kuras dodas iepirkties kurus iet uz humpīšajām un tādā rāda visu. Un vienai sētē bija rubrika, kur viņa stāst un rāda, kas viņai ir uzvilkts. Es arī nošpikošu šo rubriku un rādu jums, kas man tajā dienā bija uzvilkts. Sāksim ar šo pufveiciņu, kuru es nopirku lielajā Rīgas maksimā. Meklējos visus picis veikals, neatradu vienu pufveiku, iegāju māju ceļā braucot, iebraucā maksimā, ho, aps, atradu jaciņu. Bet es netīšķām saplēs rāvēslēdzēju un man nācās aizšūt viņu.
izplēst pēdējo robiņu ārā, bet ir staigājama. Zem jakas man ir šāds džemperītis. Džemperītī es nopirku šajās pašās humpīšos. Ļoti smuks dzeltens krāsas džemperītis un ļoti mīksts un ļoti silts. Un es toreiz biju tik priecīga, ka es viņu atradu šajās humpīšos. Un arī kaut kādi 90 centi jābija. Man ļoti viņš patīk. Vienīgi viņš pievēl klāt matus un visu pārējo. Un jā, rekur var redzēt mati pievilkt klāt. Zem šī džemperīša man ir pavēlts stēkrekliņš, kaut kādas grupas, kaut kādas stūras krekls. Ļoti sen apakaļ nopirkts, pirms gadiem, diviem gadiem. Un jā, ļoti foršs krekliņš, man ļoti patīk tāds vintage piestiena. Pirku jūrmalus kauguru humanā. Kājās man ir vansi. Vansu šos es pirku kuldīgus RDA humpišos un ļoti lēti. Viņi bija kaut kādi eiro 30, bet tāpēc, ka reku purngalā ir mazs caurumiņš, bet uzvalkot tumšu zeķis neredz. Ļoti forši augstie vansi. Un zem biksēm man ir, melnējām parastām biksēm, man ir apakš bikses, jo man tajā dienā bija diezgan pavērs un es zeķu bikšu vietā velku leggingu zem biksēm apakšā. Tadā! Sākam mērīt. Pirmās es uzmērīju šīs te šortas. Es biju paņēmis divas lietiņas, ko uzmērīt. Viens bija šīs šortas, gandrīz 3 eiro, tādas tumši pelēkas ar apdriskātām kabatu vietiņām. Bišķiņi ir pleķīši. Bet nu tādas, man likās, ka viņas būs man oversized. Tā, kad es uz pakaramā redzu kādu lietiņu, es viņu ņemu, lieku grozā un neskatos īpaši izmērīt. Un tāpēc brīžiem notiek šādi, kad man viņas tādas diezgan iespīlētas. Uz acī likās, ka būs normāli, ka derēs, bet nu tā,